Šī glābējsilīte Vidzemes slimnīcā ir viena no 8 glābējsilītēm Latvijā. Arī šeit plānots atjaunot norādes uz vietu, kur bezizejas situācijā vecāks var atsākt savu jaundzimušo. Viņš šeit atrodas 11 gadus. Jāsaka tā, ka paldies liktenim šo gadu laikā mums ir bijuši 2 bērniņi, kas ir ievietoti glābējsilītē, bet kaut kā interesanti ir gadījies tā, ka abi bērniņi ir ielikti tieši vienā gadā, tas ir 2015. Gads, kad tika ielikts dažu dienu vecs puisītis un arī pēc kādiem dažiem mēnešiem tika ievietot arī meitenīte, kas bija dažas dienas veca. Vidzemes slimnīcas teritorijā ir tikai viena norāda uz glābējsilītes atrašanās vietu. Tā atrodas pārredzamā vietā ceļā uz galveno ieeju, bet glābējsilīte atrodas tur pateis stūra. Savukārt citās slimnīcas teritorijās nepieciešams nevien atjaunot jau esošās zīmes, bet uzstādīt arī jaunas. Diemžēl es pati Daugavpils slimnīcā pārliecinājos, ka ja tu nezini, ka šajā vietā ir projekts, tad īsti tu nevar to vietu atrast un kā teikt, ieejot slimnīcas teritorijā, vispār nav skaidrs, ka šāda vieta tur atrodas. Līdz šim par vienu no projekta atbalstītāja uzņēmuma Gedeon Richter ziedojumiem norādes zīmes ir nomainītas Rīgā, savukārt par sabiedrības saziedotiem līdzekļiem Rēzeknē. Tur norāžu atjaunošanai bija nepieciešama 600 eiro, bet tika saziedoti 829, kas ļāva uzsākt darbu arī Daugavpilī. Projekta īstenotāji aicina ziedotājus palīdzēt, lai norādes varētu atjaunot arī citās vietās. Patreiz nākamā rindas kārtībā ir Daugavpils, kurai sekos Madona, un tad jau tālāk Valmiera, Liepāja, Ventspils, un tā, lai visas glābējsilītes tiktu pie jaunām norādes zīmēm, kuras skaidri un nepārprotami parādīs, ka konkrētā slimnīcas teritorijā atrodas vieta bērnu dzīvībai, tātad glābējsilīte. Šogad notikušie traģiskie gadījumi Dienvidkurzemes novadā un Ventspilī, kur atkritumos atrasti jaundzimušo līķi, gan likuši aizdomāties par to, vai iedzīvotāji zina par glābējsilīšu klātesamību viņu reģionā. Rudenī plānot arī informatīvā kampaņa. Laura Zviržbulis stāsta, tās mērķis nav veicināt vecāku neatbildību par pēcnācējiem, bet informēt par palīdzības iespējām krīzes gadījumos. Lai cilvēki ir zinoši, kur griezties krīzes gadījumos, lai viņi nebaidītos lūgt palīdzību, jo ir, kas to palīdzību sniedz. Protams, ir grūti prasīt, bet ja tu neprasīsi, tad neviens nevarēs uzminēt, ka tev ir nepieciešama palīdzība. Tieši tamdēļ arī pie katras glābējsilītes ir šie te tāruņu numuri, kur var visu diennakti zvanīt un ne tikai palīdzēs psiholoģiski, bet arī praktiski un saņemt šo palīdzību, jo glābējsilīte ir tāds pēdējais zobrats visā tajā mehānismā. Kopā norāžu atjaunošanai un jaunu zīmi izvietošanai visās glābējsilītēs nepieciešami aptuveni 6000 eiro. Līdz šim pavisam kopā ir izglābts 57 zīdaiņu, 25 zēnu un 32 meiteņu dzīvības. Pēdējais gadījums, kad glābējsilītē ievietot zīdainis, bija pērn. Hanna Gaile, Sandra Zariņa, Emvats Musakovskis, Tenis Bikovskis, RTV.